Re, viss ēters ir te! Zlatas ceļš. Tāds nosaukums ir dots jaunajai Dzintara Tilaka grāmatai, kas tapusi kā veltījums Ukrainas bērniem. To var saukt par drosmīgu, arī sāpīgu, skaudri realistisku un vienlaikus dziļu ticību cilvēcībai apliecinošu darbu. Šī ir jau 20. Grāmata, ko sarakstīja Dzintars Tilaks, turklāt 9., kas ir sarakstīta bērniem. Un grāmatas autors arī ir pie mums. Labrīt. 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 Grāmatas nāk pie paša vai tomēr ir jādodas, nu, kā saka, raudzībās, meklējumos? Nē, nāk pie paša. Pašas atnāk. Jā. Kā bija ar šo? Šis noteikti ir īpašs stāsts, es saprotu, jo te bija tas izplauka no saskarsmes ar cilvēkiem. Jā, tieši tā, ja mēs nebūtu mājās uzņēmuši Ukraiņu ģimeni, nekas tāds nebūtu. Bet tiekoties ikdienā, blakus dzīvojot, jā, gan kopīgi pārdzīvojumi, gan kopīgi prieki, gan šis viss. Un kad man jautāja, kas tu esi? Es saku, nu, es strādāju Latvijas Radio. O, es esmu, nu, rakstnieks vēl citas starpā. Vau, cik grāmatas tu esi rakstījis? 19, ak, dieviņ. Nu, uzraksti 20. Par Ukrainu. Tas man likās, nu, pilnīgi nereāli, absolūti, nu, tā. Ko es rakstīšu, ko es zinu par Ukrainu? Bet tā doma, laikam, kaut kur ieķērās un sekojot, mēs katrs sekojam līdz notikumiem, gan video, gan dažādos stāstos, gan kaut kā tas viss kopā tā sumējās, un tad arī radās tāda vēlēšanās, nu, aprakstīt reāli to situāciju, kāda varētu būt jaunam cilvēkam, 13-gadīgai meitenei, kura dodas pāri visai Ukrainai bēg no kara. Un esot kopā ar šiem ukraiņiem, es uzzināju tādas nianses, kuras parasti ziņu virsrakstos neparādās. Un tādas sīkas detaļas arī, ja? Nu, ko mēs nemaz nezinām. Ja? Nu, piemēram? Nu, piemēram. Piemēram, ja lauku malā ir iedzīts smiets un tur galā plastmasas pudelē, tas nozīmē, ka tur ir mīnēts. Ja? Tā viņi viens otram padod ziņu, kur labāk neiet. Ja? Nu, tādas niansītas. Ja, piemēram, kā notiek braukšana ar vilcienu naktī, ja? Kad visas gaismas ir izslēgts, kādi ir noteikumi, kas ir jāievēro. Nu, tās detaļas apkopojot un sekojot līdzi katrai vietai, jo es principā klīstu pa Ukrainu, ja man palīdz internets to darīt, un protams, man Ukraiņu konsultanti, ja, kas sazinās uzreiz rukam, vai tiešām tur Krievu armija ir izgājusi, jā, ir izgājusi, es rakstu tālāk, tā, hā, to es zinu. Cik daudz šis ir patiešām biogrāfisks darbs, un cik daudz jūs ļāvāt savai autora fantāzijai dzīvot? Nu, es mēģināju daudzas detaļas paņēmu tiešām tādas no reālās dzīves, kas ir noticis, vairāk tēli arī tādi ir paņemti, kur ir aprakstīti kaut kur internetā šo stāstiņus, bet, protams, tas pārējais nāk no manis. Ja? Tas emocionālais, tas pārdzīvojums, tas arī vairāk notikumi. Nu, tā. Kā tas viss ir uzbūvēts? Kā atskats pirmajā personā, tāds Zlatas stāsts? Nē, tas ir stāsts par meiteni Zlatu, jā, un viņi dodās uz Latviju. Kā autora vērojums no malas. Kā autora vērojums no malas, jā. Cik daudz tur ir tādas, nu, tiešām praktiskās informācijas, jau pieminēju to mietiņu ar plasmas pudeli, ko var uztvert kā, teiksim, padomus spriedzes vai kara laikam, un cik tas ir, nu, literārs līdzpārdzīvojumu raisošs darbs? Nu, es gribu teikt, ka man laikam ir izdevies tomēr arī vienu otru tādu padomu izdzīvošanas brīdī iekļaut, jā. Un arī to, ko cilvēki, kas ir ilusījuši grāmatu, jau ir minējuši, redzis tomēr, cik svarīgi ir bērnam arī iemācīt parastu papīra karti ar to apieties, jo mēs visi esam tik ļoti digitalizēti. Un pēkšņi tev nav telefona. Tu jūties izmest sārā no šīs pasaules. Ja? Un tas nozīmē, ka tev, nu, šīs te drusciņas kaut kur ir jāatrod sevī, tās zināšanas arī. Tā kā, es domāju, nu, tādi mazi varbūt arī padomi, nu, un kā varbūt arī tieši šajā vecumā cilvēks jūtās un ko ar to visu dara. Grāmata ir latviska, bet es domāju, cik lielā mērā jūsu ukraiņu draugiem ir sanācis ar tās saturu iepazīties. Tikai atstāstījumā. Lai gan, nu, man ukraiņas draugi, viņi jau parādīja, kā viņi cik veikli prot tulkot, jā, arī tā, ar digitālu palīdzību grāmatā, un soli, ka izlasīs arī, protams, šo te visu. Ja, varbūt tas ir nākamais solis, nevis tikai ar digitālo, kā mēs sakām, Google mātes palīdzību tulkot, bet arī pievērsties šī darba
Nu, es teikšu Likārā godīgi, kubuša. Es esmu pamatīgi apgūs ukraiņu valodu, man liekas. Jā, tad, kad karš sākās, es praktiski neko tā nezināju, bet sekojot visam līdzi ziņām, es arī valodu sāku apgūt. Un tagad es domāju, es bez problēmām jau var noklausīties kaut kādas intervijas un saprast no 85% no tā visa. Jā. Tā kā tas notiek, un es vēl gribu teikt, redz, es strādāju radio teātrī. Ja? Un radio teātrī Zanes Daudziņas vadībā režisors, piemēram, ukraiņu bērni, latviski stāst ukraiņu pasaku. Ja? Radio teātrī tiks iestudēts arī iestudēt fragmenti no Zlatas ceļa, arī tas. Nu, ja drīkst, es gribu piebilst, ka arī 26. janvārī 16. Zvaigznes namā Valdemāra ielā 6 notiks publiska grāmatas vaļā vēršana. Tā kā mani draugi bija paziņas un kas viss citi, kas grib mani satikt un tikties ar grāmatu, tad laipni aicināt. Ne caur ekrānu, bet klātienē. Jā, tā, jā tieši tā. Viss iespējas. Šai grāmatai vai tai ir laimīgs beigas? Kā man negribas to izpaust? Saglabāsim intrigu. Bet to var varbūt kaut kā tā ieterpt, tā mākslinieciski arī, nepasakot nu, līdz galam precīzi. Jā, es šobrīd tā nesmaidītu, ja? Tad varētu būt visai drūmas beigas, bet es smaidu. Tas ir labi. Es domāju, ka pats galvenais ir mums pašiem nenogurt no kara. Atrast brīdi pasmaidīt, darboties tam līdz, un ir tik daudz pierādījumu, ka kara laikā Ukrainā ir bērniem karuseļi, kas darbojās slidotavs, ja mīnusos laiks. Tas viss ir, tāpēc, ka dzīve turpinās. Cilvēki mīl, cilvēki priecājas, cilvēki jā. Vienkārši dzīvo. Un bērni ir bērni, lai cik sabojāti bērnība arī nebūtu. Nu ko, tiešām prieks, ka ir vēl viens tāds skaists, svaigs skatījums uz šo. Un caur Zlatas 13 gadus, ja? 13 gadus jā. Vecas meitenes jā. Pārdzīvojumu un piedzīvojumu ar... Gribētos jau tomēr pēc tā smaidu secināt laimīgajām beigām. Paldies, Nietar, par sarunu. Paldies. Un tad rīt grāmatas atvēršana, Zvaigznes prezentācijas zāles 4. pēcpusdienā. Nāks klajā Zlatas ceļš. Lai daudz lasītāju. Paldies. Paldies. Tik tālu par jauno grāmatu Zlatas ceļš. Mēs